Marka Rotko mākslas centram pēc Daugavpils domes spiediena no ekspozīcijas nācies izņemt trīs šoruden atklātas izstādes darbus. Jo, ja šodien tie ir trīs nērti mākslas darbi, kuri varbūt kādam nepatīk, tad pēc nedēļas tie var būt kādi vēstures artefakti vai vēstures eksponāti no nesenās vēstures. Uguns nelaime piemeklējusi Strazdas lietišķās mākslas audēju kolektīva telpas. Veselas palikušas vienas stelles, bet dziesmu un deju svētkiem iesāktie darbi izpostīti. Diezgan bīstami vēl ir bēniņš tāla pārsegums un jumts, kurš var arī ar mitrumu, ar sniegu uzgāsties stellēm virsū. Ogres novads meklēs idejas vietējā arhitektūras pieminekļa bijušās Ogres sanatorijas ēkas attīstībai. Nu, tā ir tāda laimīgā loze, ka šo sanatoriju, jeb atpūtas namu bērniem, ar nosaukumu toreiz tā bija Mālkalne, projektēja ļoti slavenais Konstantīns Pēkšēns. Labvakar un esiet sveicināti kanālā RTV, pareizs laiks 7 un ar ziņām šeit studijā Solvita Stara. Šodien Saimes sociālo un darba lietu komisijas sēdē veselības nozares organizācijas rosināja Latvijā veidot paliatīvās aprūpes likumu. Šāda likuma izstrāde nodrošinātu tiesisko pamatu un stabilu finansējumu šāda raksturu pakalpojumu organizatoriskai un saturiskai sakārtošanai, kā arī veidotu vienotu izpratni par paliatīvo aprūpi. Viens no risinājumiem būtu papildināt esošo ārstniecības likumu un sociālās palīdzības likumu, taču tādā gadījumā paliatīvā aprūpe dažādos dokumentos būtu ļoti sadrumstalota. Veselības ministrija atzīst, ka pat laban ir ļoti daudz dažādu noteikumu, kur ir atrunātas gan ārstu kompetences, gan valsts apmaksāto pakalpojumu sniegšanas kārtība, taču, piemēram, katrā pašvaldībā tiesot atšķirīgi. Ministrijas ieskatā gan nav pārliecības, ka tādēļ būtu jāizstrādā jauns likums, taču normatīvā bāze noteikti būtu jāpapildina. Pēdējo nedēļu laikā ir palielinājusies Baltkrievijas režīma organizētā migrantu plūsma uz Latviju, tā informē valsts robežsardzē. Baltkrievijas pierobežā izsludinātā ārkārtējā situācija ir spēkā jau ilgāk nekā gadu, un pēdējais pagarinājums tā ir noteikts līdz nākamā gada 10. Februārim. Robežsardze ir novērojusi ļoti lielu Baltkrievijas dienestu iesaisti nelegālo migrantu plūsmas organizēšanā. Tāpat robežas tūmā Baltkrievijas pusē ir novērots visai netradicionāls robežsargu bruņojums, proti snaiper šautenes un arī ložmetēji. Pēdējo nedēļu novērojumi liecina, ka atkal lielākā migrantu plūsma tiek novirzīta uz Latviju, kas tagad ir lielāka nekā uz Lietuvu. Aizvadītajā nedēļā 178 personas nelikumīgi mēģinājušas iekļūt Latvijā, bet vēl pirms nedēļas 71. Bet pēdējā diennaktī vien nokļūt Latvijā vēlējušās 42 personas, un tas ir lielākais skaits pēdējā laikā. Marka Rotko mākslas centram pēc Daugavpils pašvaldības spiediena no ekspozīcijas nācās izņemt trīs šoruden atklātas izstādes darbus. Igauņu keramiķa Sandersa Raudsepa personāla izstāde ir raisījusi asas diskusijas. Saņemtas arī sūdzības mākslas centrā un pilsētas domē. Tikmēr neizpratni un sašutumu par Daugavpils domes rīcību ir paudušas vairākas ministrijas, tiesībsarga birojas un mākslas jomas pārstāvji. Pati doma nekādu cenzūru savā darbībā joprojām nesaskata. Vairāk stāst LRT+. Ir apritējis mēnesis, kopš Daugavpils Marka Rotko mākslas centrs uzsāka kārtējo ziemas izstāžu sezonu. Plašu rezonansi izraisiet trīs no kopumā 31 igauņu mākslinieka Sandersa Raudsepa personāla izstādē nāvīga vēlme nonākt pēcnāvē darbiem. Ņemot vērā pilsētas iedzīvotāju un kristīgo konfesiju pārstāvju sūdzības, Daugavpils doma piespieda Marka Rotko mākslas centru šos trīs darbus no ekspozīcijas izņemt. Domes pārstāvis kategoriski noliedz, ka šeit būtu notikusi cenzūra. Nekādas cenzūras nebija un nebūs. Ja, piemēram, būtu cenzūra, tad neviens to izstādi neatvērtu. Neatvērtu, jūs saprotat. Pieņemto lēmumu Aleksejs Vasiļevs argumentē ar cilvēku ziņojumiem par izstādi, tādējādi Daugavpils domē neesot nekas cits atlicis kā rīkoties. Sarunā ar LRT Plus Vasiļevs atcaucas uz Saeimas preambulu, kā arī saņemto vēstuli, ko parakstījusi četru kristīgo konfesiju pārstāvji. Latvijas identitāte veido starp cito visu kristīgas vērtības. Tas ir satversmes preambula. Nu, par ko mēs runājam? Mums nedrīkst pat vienu vārdu izteikt par savu viedokļu un par iedzīvotāju grupas viedokļu.
Taujāts par to, kāda būs Daugavpils domes atbilde, ņemot vērā, ka gan kultūras ministrs, gan Latvijas muzeju biedrība šeit saskata cenzūru un aicina izņemtos darbus atkal izstādīt, Daugavpils pirmais vicemērs atbild, ka nevarot ignorēt lielo cilvēku skaitu, kuriem šie darbi liekas nepieņemami. Savukārt Latvijas muzeju biedrības priekšsēdētāji aizstāvot savu biedru, Daugavpils Marka Rotko mākslas centru uzskata, ka šī brīža situācija var dot nepareizu signālu citiem muzejiem un kultūras mantojuma institūcijām. Ja mēs kā muzeja biedrība pieļausim pašvaldības iejaukšanos muzeja darbā, muzeja izstāžu ekspozīciju darbā, tas nozīmē, ka arī turpmāk mēs varam šādus gadījumus sagaidīt no citām pašvaldībām. Jo ja šodien tie ir trīs nērti mākslas darbi, kuri varbūt kādam nepatīk, tad pēc nedēļas tie var būt kādi vēstures artefakti vai vēstures eksponāti no nesenās vēstures, ko kāda pašvaldība liek izņemt no izstāžu vai ekspozīciju plāna. Nosūtot šādu rīcību, Latvijas muzeju biedrība ir arī nosūtījusi vēstuli kultūras ministram, tiesību sargam vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministram, Latvijas pašvaldību savienības priekšsēdim un Daugavpils domes priekšsēdētājam. Tāpat arī pašreizējais kultūras ministrs atsaucoties uz vairākiem satversmes pantiem, rosina skatīt šo jautājumu arī Saeimas izglītības un kultūras komisijas sēdē. Neizpratnē par radušo situāciju ir arī Marka Rotko centra darbinieki, uzskatot, ka šādi ir aizskarta viņu cieņa un apšaubīta profesionālā kompetence. Iedragā ne tikai mani kā vadītāju, bet arī iedragā kolektīvu kopumā sāko domāt, nu, ko tad, vai tiešām mēs, profesionāļi būtami, kaut ko nelīdz galam saprotam, ko mēs savā darbā veicam. Māris Čačka ir pārliecināts, ka situācijā, ja darbi netiks atlikti ekspozīcijā, tas var būt draudz centra pastāvēšanai, jo arī citi mākslinieki to uzsvers kā zīmi, ka viņu radošajās iecerēs var notikt iejaukšanās. Jāpiebilst, ka izstāde ir izvietota slēgtā telpā un apmeklētāji arī pie biļešu iegādes tiek brīdināti par sensitīvu saturu. Daugavpils pilsētas domes priekšsēdētāja pirmais vietnieks Aleksejs Vasiļos nenoliedz, ka turpmāk iespējams varētu tikt izveidot atsevišķa telpa, kurā tiktu izvietoti Rīdīgi eksponāti. Sintija Lukjanska, Aleksandrs Fedotovs, LRT+. Un šeit vēl jāpiebilst, ka tuvākajā laikā kultūras ministrija Daugavpils pašvaldības pārstāvis aicinās arī uz sarunu. Arī vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija vēstulē Daugavpils domes deputātiem atgādinās par cenzūras aizliegumu, savukārt tiesību sarga birojas pieprasīs papildu informāciju no Daugavpils pašvaldības, jo ir ļoti daudz neskaidru jautājumu, kā arī vēl nav veikta ekspertīze. Bet turpinot aktualizēt jautājumu par drošību uz ceļiem, arī šoziem Valsts policija kopā ar Ceļu satiksmes drošības direkciju veiks automašīnu profilaktiskās pārbaudes, īpašu uzmanību pievēršot, kādā stāvoklī ir ziemas riepas. Valsts policija informē, ka pārbaudīs arī to, vai transporta līdzekļiem ir pareizi noregulētas gaismas. Ik gadu šādās pārbaudēs uz autoceļiem atklājās automašīnas, kurām ir nepietiekams ziemas riepu protektora biezums vai kurām nav pareizi noregulētas gaismas. Tā sarunā ar RTV atklāja Valsts policijas satiksmes drošības pārvaldes priekšnieks. Vai arī tiek izmantoti neparedzēti šie gaismas elementi. Līdz ar to arī, protams, ka šo pārbaužu laikā tiek pievērsta uzmanība arī gaismas kvalitātei. Tāpat ziemas periodā Valsts policija pastiprināt uzrauga, vai autovadītājs satiksmē neveic agresīvus manevrus, piemēram, apzinātas sānslīdes, tādā veidā apdraudot gan sevi, gan arī citus satiksmes dalībniekus. Ziemas periodā šiem vadītājiem es pievēršam uzmanību īpaši, un arī decembra mēnesī, kā viena no šīm te uzraudzības prioritātēm, ir tieši noteikta, koncentrācija tieši uz šiem te agresīviem vadītājiem, kuri rada šīs mākslīgās sānslīdes kuplietošanas satiksmē. Valsts policija aicina autovadītājus rūpīgi novērtēt apstākļus uz ceļa braucamās daļas, atbildīgi pieņemt lēmumus, izvēloties drošu braukšanas ātrumu un distanci. Jančevskis vēl piebilst, ka pēc satiksmes ministrijas sniegtās informācijas janvārī uz Latvijas autoceļiem sāks darboties pirmie vidējā ātruma kontrolas radari. Visiem iecerētajiem ceļa posmiem ar šīm ierīcēm jābūt aprīkotiem līdz nākamā gada aprīļa beigām. Lauri Jansone, RTV. Bauskas novada doma ir pieņēmusi ārzemju latviešu dāvinājumu, gandrīz 4 hektārus lielu zemes gabalu ar nosacījumu, tajā izveidot dāvinātāja vārdā nosauktu parku.
Cik daudz līdzekļu vajadzēja šādu parku izveidēji, vēl nesot zināms. Tomēr zemes gabals esot sliktā stāvoklī, tāpēc prasīšot diezgan lielus ieguldījumus. Vispirms nākšoties izstrādāt zemes sadalīšanas projektu, lai nošķirtu padomju gados uzcelto dzīvojamo ēku un novāktu arī patvaļīgi izveidotos mazdārziņus. Tā visa šitā teitā 3,7 hektāri. Gandrīz 4 hektārus liela teritorija Bauskā, kas no vienas puses robežojas ar kapiem, bet no otras ar dzīvojamo rajonu, ir Kanādas latviešu Korneliusa Kampas dāvinājums pilsētai. Dāvinājumam līdzināk nosacījums – izveidot parku, kas tiktu nosaukts Kampas vārdā. Neraugoties to, ka pilsētā jau esot 5 parki, uzrunātajiem iedzīvotājiem neesot nekas iebilstams, ja vien tas būs mūsdienīgi iekārtots. Nezinu, kaut kas parkā, no atpūtas vieta cilvēkiem. Bērnu lauku viņš kāds liekas Bauskā. Ne ar kādām aktivitātēm, es domāju. Jā, jo ir jau parks, kur var vienkārši pasēdēt, bet nu kaut ko tādu, un kaut ko interesantu. Kā RTV skaidro vēsturnieks, šī ģimene pilsētā dzīvojusi 19. Gadsimta beigās, 20. Gadsimta sākumā, bet īpaši saiknes ar Bausku nesot atrodamas. Dāvinājuma pieņemšana bijis politisks lēmums. Nu, viņa senčas, viņa tēls Kārlis Kampe bija miertiesnesis, viņš bija gan Daugavpilī, gan Jelgavā, gan Ventspilī, bet no šīs īpašums ir saistīts ar viņa sievu Irmu, kas dzimusi Kreslovskis. Tiem Kreslovskiem piederēja tāds paliels zemes gabals toreizējās Bauskas pilsētas nomalē. Lielākā daļa no dāvinātās teritorijas gan pašreiz ir bēdīgā stāvoklī. Turklāt, kā RTV norāda pašvaldības pārstāvis, padomju gados uz īpašumu uzcelta ēka, bet citviet cilvēki neoficiāli to pārvērtuši mazdārziņos. Tāpēc pirmais darbs būšot zemes gabala sadalīšanas projekta izstrāde. Tas vēsturiski tā ir izveidojies, ka tā māja tur ir, un tāpēc šodien viņu nenojauks, nepārcels, un cilvēki dzīvo, un cilvēkiem ir jādzīvo, un tāpēc šī te daļa ir jādala nost, un tad pēc tam var sākt skatīties un veidot arī šo parku. Teritorijas konfigurācijas dēļ parku iespējams nākšoties sadalīt vairākās zonās, no kurām viena varētu būt arī aktīvā zona. Tomēr visticamāk tikšot rīkot iedzīvotāju prāta vētra, lai rastu labāko risinājumu. Cik daudz līdzekļu būs nepieciešams teritorijas sakārtošanai un parku iekārtošanai, vēl neesot zināms. Bet līdzekļi tam tikšot meklēt, atbrīvojoties no citiem pašvaldības īpašumā esošajiem, bet nevajadzīgiem īpašumiem. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV. Pirmajā adventē nelaime piemeklēja Strazdas muižas lietišķās mākslas audēja kolektīvu, kas ir senākais Talsu novadā. Uguns izpostījusi kolektīva telpas, jeb kā saka paši saudējas viņu aužam māju. Visas steles gan palikušas veselas, un šodien vietējie Strazdas ļaudis talkātās palīdzēja pārnest uz citām pagaidu mājām. Audējs priecājas, ka visi ir dzīvi un veseli, taču sirds sāpot par darbiem, kas bija iesākti nākamajiem dziesmu un deju svētkiem. Strazde, ko pirmsvētku laikā mēdz dēvēt par rūķu ciemu, jau šobrīd saposta svētkiem. Baltais sniegs rada gaišu noskaņu, taču lielā egli šonedēļ tiks iedegta pavisam klusi, jo vietējos pārsteigušas negaidītas rūpes. Šorīt viņi pulcējās talkai. 11 audēju stēles uguns nav sadedzinājusi, taču tās ar steigu no ēkas jāiznes. Diezgan bīstami vēl ir bēniņš tāla pārsegums un jumts, kurš var arī ar mitrumu, ar sniegu uzgāsties stelēm virsū. Senākās stēles šeit ir no 1800. Gada. Visas tiek izjauktas pa daļām un nestas ārā, kur tās cik iespējams talcinīki nomazgā no sodrējiem. Tikmēr audējas seko līdzi, lai nesajūk steļu daļas un tās vēlāk kopā saliekamas. Liela daļa ir izdarīta šodien. Pulcējāmies 10. Un jau paskat 12. Jau vīrā steles uz jaunām mājām, bet tās pagaidu māja tāda zaļā zālīte tepat pagastā. Un liksim kopā. Pilnīgi bez visiem materiāliem, gatavajiem un iesāktiem darbiem palikušas tieši 2 gados vecākās kundzes – Strazdas goda audējas. Pārdzīvojumu un cienījumā gadu skaita dēļ viņas talkā nepiedalījās. Un tagad man daktārs saka, man jāiti gulēt, man jāmiek ciet, bet es nevaru. Nu labi, ka es neesmu redzējis ne tur tos melos caurums, ne tur tos viss. Es domāju, ka jūs jau ilgi nesārosiet drīz vien, kad varēs jau ķersieties pie darbiem. Bet skaidrs, dziesmas sēt nāk.
izstādes nāk. Uguns sabojājas visu iedzīvi, tāpēc audējs cer, ka varbūt kāds varētu palīdzēt ar plauktiem, groziem, krēsliem un citām mantām. Viņas jau nolēmušas, ka audējs, kam vēl palikušas poles, tās liks kopējā katlā un austverēs visas. Bet iespējams mājās palikušie darbi nonāks labdarības izsolē. Tikmēr dziesmu un deju svētkiem iesāktie darbi izpostīti. Ņēmām senatnīgo segu variantus ar etniskiem rakstiem, bet modernizēt. Gribējām tā kā pārsteigumu uz dziesmu svētku atlases izstādi, kad mums būs kaut kas tāds savādāks, jau bez tā, ko mēs jau ikdienā darījām. Nu, jādomā kaut kas cits, bet uz dziesmu svētkiem mēs brauksim. Savu auža māju zaudēja ne tikai audējas, bet divām ģimenēm izpostīta dzīvesvieta un vietējie palikuši bez vienīgā pārtikas veikala, kas ciemam ļoti svarīgs. Jo tuvākais vismaz 6 km attālumā. Bez mājām palikušajām ģimenēm pašvaldība nodrošinājusi dzīvesvietu un tā meklēs risinājumus, ko darīt ar nodegušo ēku. Šobrīd ir jāatrisina primārais, jāsaglābt tā ēka, lai nu, vismaz sniegi un lieta netikt iekšā. Jāmēģina tikt pie pagaidu jumta, tas ir nu, brezents, plēva, kas. Atbildīgā dienesta veiks izmeklēšanu, lai saprastu, kas izraisīja ugunsgrēku. Naktī uz pirmdienu nopostītā ēka ir daļa no Strazdes mūžas kompleksa, un šis ir jau trešais senais nams, kas pēdējos 12 gados nodedzis. Sanita Liepiņa, Terēze Matisona, Ģirds Grenvičs, TV9 Pakalni. Kampaņas pārtrauc klusēšanu laikā. Valsts bērnu tiesību aizsardzības inspekcijas bērnu un pusaudžu uzticības tālrunis ir sniedzis 10 konsultācijas, kas saistītas ar seksuālu vardarbību. Zvanītāji ir bijuši gan pieaugušie, vecāki, likumiskie pārstāvi un speciālisti, kuri vēlējušies pārrunāt gan pazīmes, kas varētu būt saistītas ar seksuālu vardarbību, gan palīdzības un atbalsta iespējas, ja bērns ir cietis no seksuālas vardarbības. Atsevišķos gadījumos zvanītāji dalījušies ar pieredzi, kad paši tikuši seksuāli izmantoti nav tuvinieku vai tuvu paziņu puses. Šoreiz kampaņas laikā gan nesot saņemt informāciju, kas būtu nododama valsts policijai, tomēr, kā uzsver kampaņas organizatori, par šo tematu ir nozīmīgi runāt atkārtoti, jo aizvien seksuāla vardarbība ir smags sarunu temats. Ogres novads meklēs idejas vietējā arhitektūras pieminekļa bijušās Ogres sanatorijas ēkas attīstībai. Celtne ir vecāka par Ogres pilsētu un tajā 90 gadus tā kalpojas kā rehabilitācijas centrs. Turklāt tā ir viena no trīs vietām Latvijā, kur skatām ievērojamā grafiķa un gleznotāja Anša Cīruļa sienu gleznojumi, kas šajā vietā ir radīti īpaši bērniem. Ogres sanatorijas sēka, kas atrodas dabas parka Ogres Zilēkalna teritorijā, celta pirms 95 gadiem, pēc toreizējās Rīgas slimo kases rosinājuma, kā vieta, kur spēkus atgūt Pirmā pasaules kara laikā novārgušajiem trūcīgo ģimeņu bērniem. Ēka savu sākotnējo funkciju kā rehabilitācijas centrs saglabāja praktiski visu laiku līdz pat 2014. Gadam, kad darba tajā pārtrauca bērnu slimnīcas rehabilitācijas nodaļa. Nu, tā ir tāda laimīgā loze, ka šo sanatoriju, jeb atpūtas namu bērniem, ar nosaukumu toreiz tā bija Mālkalne, projektēja ļoti slavenais Konstantīts Pēkšēns. Tas ir autors, arhitekts, kas Rīgā projektēja Jūgenstila namus, un viņš jau uz to brīdi bija tiešām pazīstams, jo Jūgenstils Rīgā uzplauka no tātad gadsimtu mijā. Unikāls šo ēku padara arī fakts, ka tās lielajā zālē skatām mākslinieka Anša Cīruļa sienu gleznojumu, kas ir valsts nozīmes kultūras piemineklis. Ēkai piešķirts arī vietējās nozīmes arhitektūras pieminekļa status. 2015. Gadā to no Veselības ministrijas pārņēma Ogres noda pašvaldība, kas piesaistot Eiropas fonda līdzekļus, atjaunojas ēkas lielo zāli un sienu gleznojumus, bet tagad sludina metu konkursu tālākai ēkas un teritorijas attīstībai. Mēs redzam to, ka sanatorija Ogre un tās pieglošā teritorija attīstās par vietu, kurā ir iespējami ne tikai kultūras pasākumi, bet arī cita veida rekreācijas pasākumi, gan atpūtai, gan sporta, varbūt inventāra nomai, varbūt kādiem nu, labsajūtas radīšanai, gan iedzīvotājiem, gan pilsētas viesiem. Šobrīd atjaunotajā zālē norisinās kultūras pasākumi. Pašvaldībā saredz, ka līdz ar teritorijas attīstību tiktu risināt arī jau gadiem pilsētā pastāvošu problēmu – viesnīcu trūkums. Mēs diezgan bieži Turisma informācijas centrā saņemam jautājumus, kur ir palikt Ogrē. Un tā tiešām ir problēma, jo Ogrē ir tikai daži viesu nami ar nelielu numuriņu skaitu.
ir, piemēram, kāds lielāks pasākums, kad cilvēki grib palikt, bet šeit nav iespēju. Tuvākā naktsmītne tāda lielākā ir 5 km no pilsētas, bet, ja cilvēks atbrauc ar sabiedrisko transportu, tad nav iespējams tikt līdz tai naktsmītnei. Kā skaidro pašvaldībā, šobrīd norit metu konkursa nolikuma izstrāde, un jau tuvākajā laikā tiks sludināts atklāts konkurss. Pašvaldība arī noteikusi naudas balvas fondu pirmo 3 vietu ieguvējiem, pirmajā vietai 3000 eiro un iespēju tikt aicinātam uz sarunu procedūru par būvprojektu izstrādi. Pēc konkursa noslēguma plānot strādāt pie finansējuma piesaistes, tostarp uzrunājot potenciālos investorus. Dāce Siliņa, Kristaps Dravenieks, Ret TV. No jau otro gadu Latvija piedalīsies konkursā Eiropas gada koks. Tajā no katras dalībvalsts tiek izvirzīts koks, kurš apvij dažādus stāstus, ir vēsturiski nozīmīgs vai kā citādi īpaši vietējiem iedzīvotājiem. Latvijas mērogā konkursam tika izvirzīti 8 koki no dažādiem novadiem, taču visvairāk balsu ir saņēmis Sējas dižozols, kurš tad arī pārstāvēs Latviju šajā konkursā. Konkrēti šis Sējas dižozols ir nozīmīgs ar to, ka viņš, protams, ir ļoti vecs, bet arī ar to, ka šī apkārtne ir bijusi mūsu tautas seno latviešu likteņu lēmēju krīvu svētbirs šajā apkārtnē. Un ozols nu, tad ir varbūt pat piedalījies tādā tautas likteņu lemšanā. Un pirms katras nozīmīgas kaujas šeit nāca pieņemt svarīgus lēmumus un lūgt senču atbalstu. Tālāk jau konkurss norisināsies Eiropas mērogā, kur šī gada izvēlētais Sējas dižozols piedalīsies konkursā par gada Eiropas koka titulu. Balsošana sāksies nākamā gada sākumā, un tajā ik viens varēs atbalstīt Sējas dižozolu. Mums ir jāspēj pašiem palepoties ar to, kas mums ir. Neviens cits mūsu vietā nepalepusies. Mums ir jāspēj pasaulē parādīt savu kultūru, savu vēsturi, savas dabas bagātības un jābūt ar to lepniem. Ziņu izskaņā padalīšos vēl ar sinoptiķu sacīto. Latvijas austrumos ir gaidāms ievērojams sals. Naktī valsts austrumu daļā gaiss varot atdzist līdz pat mīnus 15 grādiem. Plašāk par gaidāmo laiku turpmākajās dienās stāstīšu jums jau pēc mirkļa. Ziņas 7:00 tagad izskanējušas. Tiekamies šovakar vēl Ret TV ziņās 9:00. 60+. Katru dienu aptiekās Latvijas aptiekā 20% atlaide, ja esi vecumā virs 60, kā arī ikvienai personai ar invaliditāti. Naktī gaidāmas lielākoties apmācies laiks, nakts paies bez nokrišņiem, gaisa temperatūra no mīnus 1 grādu Kurzemes piekrastē Liepājā Ventspilī līdz mīnus 5–6 grādiem valsts austrumu daļā. Dienā daļēji mākoņēns laiks, vairāk mākoņi saglabāsies Kurzemes pusē un Vidzemes piekrastē, tikmēr saulēnāka diena būs Latgalē. Gaisa temperatūra dienā no 0 grādiem Ventspilī Liepājā līdz mīnus 8 grādiem Rēzeknes pusē. Turpmākajās dienās saula mīsies ar mākoņiem, gaisa temperatūra dienā no 0 līdz pat mīnus 10 grādiem, naktīs lielākoties debesis klās mākoņi un gaisa temperatūra no 0 jau līdz mīnus 13 grādiem.